Kamēr daudz diskutējam par to, vai un kāda loma bijusi starptautiskajām sankcijām pret Krieviju, lai mazinātu tās saucamo kara apetīti un tuvinātu mieru, tai atkāpjoties no Ukrainas, atsevišķs temats ir sankciju apiešana un līdz ar to arī agresora atbalstīšana. Finanšu izlūkošanas dienas pagājušajā gadā ir saņēmis 281 aizdomīgu darījumu ziņojumu par sankciju apiešanu. Ko iezīmē šie gadījumi un kādu situāciju var prognozēt šogad, to pārunāsim ar dienesta priekšnieka pienākumu izpildītāju Tomu Platacu. Labrīt! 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 Protams, šodien atklājamo kampaņu nozieguma pēdas nevar atmazgāt. Mēs arī pavaicāsim, bet tiešām sāksim ar jau pieminēto par sankciju apiešanu. Cik būtiska darba daļa no jūsu pienākumiem tā faktiski ir, ja mēs vērtējam arī šos aizdomīgos darījumus un ziņojumus par tiem? Mēs paši, gatavojot gadu pārskatu finanšu izlūkošanas dienestā pagājušo gadu, esam definējuši kā tādu izmaiņu un pārmaiņu gadu. Un lielā mērā tieši arī šī kara Ukrainā dēļ un saņemto sankciju ziņojumu dēļ. Lai gan 281 ziņojums var neizklausīties ļoti daudz, bet no kopējā skaita, kas ir aptuveni 5-6 tūkstoši gadā, tas ir pietiekami liels procents, ņemot vērā, ka katram šim ziņojumam tiek piešķirta visaugstākā prioritāte, katrs viņš tiek skatīts padziļināti un vērtēts ar vislielāko uzmanību. Līdz ar to šīs sankciju pakošanu spēkā stāšanās un katru mēnesī sankciju skaita palielināšanās lika mainīt mūsu pieeju darbam un pārstrukturēt tos resursus. Finanšu izlūkošanas dienas tāds lielākais spēks ir tas, ka mums nav šis krimināla process vai kā cits obligātums, bet mēs strādājam ar riskos balstītu pieeju, proti tur, kur ir vairāk riski, lielāka noziedzība, smagāka noziedzīga nodarījuma, tur mēs veltam vairāk resursu savukārt. Tur, kur mazāki noziegumi, mazākas summas, tur mazāk resursu. Un līdz ar to tas ļauj mums diezgan fleksibli pielāgoties, un tas ir tieši tas arī, ko mēs darījām. Cik bieži ir tie gadījumi, ka tās aizdomas apstiprinās un cik lielā, cik smagā apmērā viņas pārsvarā apstiprinās? Tas ir pietiekami sarežģīts jautājums, jo mēs esam tikai tāda maza procesa daļa. Mēs nododam šo informāciju, saņemot to informāciju no likuma subjektiem, bankām, grāmatvežiem vai citiem. Mēs viņu analizējam un jau analizētā apkopotā formā nododam tiesību aizsardzības iestādēm. Un sankciju gadījumā tas ir vai nu valsts drošības dienas, kas pēc tam var uzsākt kriminālu procesu un jau izmeklēt un vērsties tiesā, vai arī nodokļu muitas policijas pārvalde vai muita, ar ko mēs sadarbojamies, lai novērstu, jau preventīvi novērstu to, ka pieņemsim sankcionētas mantas, sankcionētas labumi tiek vesti pāri robežai. Līdz ar to tas veiksmes koeficients vai neveiksmes gluži koeficients ir sarežģīti rēķināms, bet tie krimināli procesi jau ir vairāki par sankciju apiešanu. Vienā no iestādēm tie ir vairāk simti, otrā iestādē tikai daži, bet tuvākajā laikā, es domāju, mēs arī redzēsim tiesās lietas un jau pirmos rezultātus. Bet kā ar to sankciju ieviešanas un uzturēšanas kontroli? Es saprotu, tas vispār Eiropas Savienībā visai saskaldīts jautājums ir starp dažādām institūcijām. Nav tādas konkrētas, nemaz valstīs arī noteiktas institūcijas vienas, kas sekot to piemērošanai. Līdz ar to, tad jūs dienestam pašlaik vadītājiem arī iznāk tāda kā dūra vicināšana pēc cīņas, kaut ko mēģināt novērst pēc ziņojumiem, nevis preventīvi saprast to sistēmu, kā mēs kontrolējam, tā lai nav šķērsi kaut kāda kreisi kustību darījumu. Jums ir pilnīgi taisnība, ka tas ir sadrumstalots process ne tikai Eiropas Savienības ietvaros, bet arī katras valsts ietvaros. Nevienā Eiropas Savienības valstī nav tāda viena iestāde, viena kompetentā iestāde, kas atbildētu par sankciju piemērošanu, ieviešanu. Jūs arī tie neesat šeit. Mēs katram Latvijā tās ir vairāk nekā 10 iestādes. Tas ir galvenokārt ārlietu ministrija, kas koordinē visu jomu, muita, kas uz robežas pārbauda vai sektorālām sankcijām pakļautas preces neiet pār robežai, netiek vestas uz Krieviju, Baltkrieviju. Mēs saņemam aizdomīgu darījumu ziņojumus par sankciju apiešanu, valsts drošības dienests izmeklē sankciju pārkāpšanu un tā tālāk. Līdz ar to ir pietiekami sadrumstalot, bet mums ir tas spēks, ka mēs esam maza valsts un mums ir ļoti, ļoti laba sadarbība visu šo iestāžu starpā. Un līdz ar to mēs diezgan bieži tiekamies, lai arī tāds konceptuāls jautājums lēmtu. Īsas tās saites starp institūcijām ātri sinapses ātri strādā. Jā. Mēs droši vien vēl no 2018. Gada ļoti labi atceramies visu šo stāstu ap un par Manivolu pelēko sarakstu un iespējamu izvairīšanos no tā. Toreiz arī tika draudzēta ar nopietniem finanšu plūsmu sarežģījumiem. Tagad jau jāgatavojas nākamajai vērtēšanas kārtai. Cik bieži šāda reeksaminācija, ja tā to var nosaukt, notiek? Un vai ir kaut kādas teiksim, prognozes vai kaut kāds pamats domāt, ka tagad tas vērtējums būs labāks? Jā,
Tātad tagad notiek diskusijas pašā Manivala un FATF, kas ir tā mātes organizācija Manivalam, kas ir tie galvenie standārtu noteicēji visā pasaulē naudas atmazgāšanas pret cīņas ir naudas atmazgāšanas standārtu noteicēji. Šobrīd pagājušajā nedēļā noslēdzās FATF lielā plenārsēde, kur jau tika lemts par jauno standārtu, un Manivala plenārsēde noslēgsies, nu, sāksies un noslēgsies šogad mājā, un tad jau mēs precīzi zināsim, kad sāksies nākamā sestā kārta un kad Latvija iekritīs šajā kārtā. No tās mums neizvairīties. Par vērtējumu šobrīd ir grūti spriest, kāds tas precīzi varētu būt, jo vēl joprojām nedaudz mainās tas standārts pret pēdējo reizi, bet es domāju, ka vēl mainās standārts. Tagad rūpīgāk vērtēs vai tagad, nu, kaut ko var, nu, bišķi var pamazgāt, kaut ko mazāk var, kaut ko vairāk. Citādāks būs nedaudz. Tas ir salīdzinoši mazas izmaiņas, nav tā, ka visu met ārā un sāk no jauna. Arī līdz šim viss šis novērtējums dalījās divās daļās. Viens ir tehniskais novērtējums, šīs daudz piesauktās FATF 40 rekomendācijas, kas ir vienkārši jāievieš likumā. Tas, kas ir rakstīts rekomendācijā, tam ir jābūt likumā. Un šis mums tika arī pārvērtēts pēc visas cīņas ar pelēko sarakstu un neiekļūšanas pelēkajā sarakstā. Mums ir ļoti labi vērtējumi. Šeit mēs bijām izcilnieki, mēs ieviesām, vai lielākoties ieviesām pilnīgi visas šīs 40. Bet tad otra, gribētu teikt, būtiskākā daļa ir tāda 11 rīcības virziena, kur mēra efektivitāte, nevis to tehnisko, bet efektivitāte, kā mēs praksē ieviešam šīs rekomendācijas. Un tur vērtē tādas lietas kā finanšu izlūkošanu, izmeklēšanu, notiesāšanu, līdzekļu atgūšanu, sadarbību, izpratni un tā tālāk. Tas iznāk tā kā cits eksāmens, nevis reeksamināsīt pats, pašam. Tas ir tieši tas pats, to mums arī darīja iepriekš, bet šī otrā daļa, efektivitātes daļa, netika pārvērtēta. Līdz ar to, tanī brīdī, kad jūs skatāties internetā Latvijas vērtējumus, jūs redzat vēl šos sliktos vērtējumus. Un tas ir tas, ko arī pārvērtēs. Tieši uz to būs fokus nākamajā reizē, nebūs tik daudz fokusa uz šīm tehniskajām rekomendācijām, bet tieši uz šo efektivitātes daļu. Cik laika līdz tam ir vēl tagad? Nav precīzi zināms, tātad mājā mēs zināsim, pirmie paši novērtējumi šobrīd izskatās, ka varētu sākties klātienē 24. Gadā izskaņā, un pirmie ziņojumi varētu būt 25. gada beigās vai 26. Un tas cikls ies 6 līdz 7 gadus. Par kampaņu mums noteikti jāprunā, jāpaspēja arī, ko šodien atklājat. Nozieguma pēdas nevar atmazgāt, kurā tad izgaismos dažādas noziegumas, ar ko ir saistīta naudas atmazgāšana. Iezīmēt, kāda tad ir, ar ko pārsvarā saistās nelegālā. Jā, par kampaņu runājot, tā ir kampaņa, ko mēs veicam jau 5. Gadu. Šis ir 5. Gads, mēs nedaudz pamainījām konceptu. Agrāk tās bija naudas likuma dienas, tad šogad tas ir naudas nozieguma pēdas nevar atmazgāt. Un tā kampaņas mērķis ir izglītot sabiedrību un vērst uzmanību uz to, kad aiz tā lielā vārdu savienojuma naudas atmazgāšanas slēpjas kaut kas parasti daudz briesmīgāks. Mēs arī veicām sabiedriskās domas aptauju, un lai gan 75% aptaujāto saprot, ka piemēram nodokļu nemaksāšana rada negatīvas sekas valstī, apmēram 30% tāpat saka, ka nu, sava labuma dēļ es jau vai nu nelielu pateicību vai kādu nodokli nesamaksāšu, un tas būs pieņemami. Bieži pazūd šī saikne starp naudas atmazgāšanu un tiem, ko mēs profesionāli saucam par predikatīvajiem, jo tie sākotnējie noziedzīgie nodarījumi, kas ģenerē šos noziedzīgos līdzekļus. Un kampaņas mērķis ir tieši vilkt saikni starp to naudas atmazgāšanu un tiem smagajiem noziegumiem, ko varbūt ikdienā mēs tā kā nepamanām. Tas piemērs būtu korupcija. Mēs varam runāt par mazu korupciju, kad kāds varbūt iedod pateicību, lai ātrāk tiktu bērnu dārzā rindā bērns, un mēs varam runāt jau par ļoti lielu apmēru korupciju, par miljonu lietām. Tāpat tās par nodokļu nemaksāšanu vai krāpšanām, cilvēku tirdzniecību, narkotiku tirdzniecību. Tas bieži cilvēkiem paliek aizkadrā, kad ja mēs skatāmies krāpšanu sērga, kas mums notiek pēdējā brīdī, un tas arī ir pēdējā laikā, un tas arī ir viens no fokusiem tieši kampaņai vērst uzmanību, kad Ja mums pat šķiet, ka katrs tas gadījums ir nesaistīts, tad īstenībā lielākoties aiz visiem šiem krāpšanas gadījumiem slēpjas organizētā noziedzība. Un otrs mērķis ir tieši izglītot gan seniors, gan juniors, jaunāku sabiedrību neuzķerties uz šiem krāpšanas gadījumiem, jo mēs redzam, ka šogad jau arī tas ir vairāk nekā miljons, kas ir izkrāpts uz telefonu krāpšanām un dažādām citu veidu krāpšanām. Nu, ko tad šo īburtiņu noteikti var jūs nosaukumā arī vēl ne tikai kā finanšu izlūkošanas, bet arī finanšu izglītošanas dienas ceru vēl pielikt klāt, kas šajā kampaņā cerams tik sveicināts. Paldies, ka atnācāts un šorīt izstāstījāt. Paldies par sarunu. Toms Platacis no Finanšu izlūkošanas dienesta, pašreizējais priekšnieks.